Ejam tālāk. Tas jau pamāzu tev nav. Šitas ir pamāzu. Es saku, ka pamāzu tev. Kur ir visi tās sūpas? Mums ir trīno. Manā bērnībā. Manā bērnībā? Bērndārzā bērnībā. Reku, vēl dzīves arī vēl dzīves, vēl arī ir. Dzīves arī ir. Dzirgs. Dzirgs. Dzirgs ir. Nofilmē man jau dzirgs. Jā, jā. Nofilmēs arī. Mēs arī paņem to tevi. Mani? Virsū zirga? Aha. Tu drīkst. Es drīkstu maz? Jā, jā. Ko tu parādīs? Seši? Kur tu palika seši? Daļ šitais pavēj. O, nu vajadzēs kādreiz. Tu gribi, lai saka? Es nevaru, es prāsni esmu. Daudz? Kāpēc domā daudz? Te. Kāpēc? Rekušu pēdējais un tas jau viss, tad arī, tad uz māju ejam, pietiek. Vai ne? Un būs jāpaļāt mammai. Un mēs jā.
Nu, jā, jā. Tik ātri skrien. Ko? Kāpēc man būtu jāskrien? Tāpēc man būtu filmētāji. Es esmu šitā. Es būtu man pomēt. Wow! Ko? Tur ir kāpšieks. Tu? Jā! Nu, nevar, nevar, ejam tālāk. Pieti. Es kopā tevi pagriezt. Mani pagriezt vai kopā manīm? Kopā tevīm. Kopā tevīm griezt. Es tev uzkāpsies. Kopā tevi griezt. Ah! Nē, es sapratu tevi. Nu, griezam. Vo, vo, vo. Es tev kāds video. Nu, es atlac iekšā ielēc. Tagad tajam kaut ko situr. Pasaki čo, Mairi. Nu, pamāja, saki čo, Mairi. Čo, Mairi. Un super jāprāt, jāprāt super ir. Super. Tā tu nav pirksti. Davā. Au, man seļ. Sāk, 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 s